Re, viss ēters ir te! Bērnu dzejoļu bilžu grāmatiņu izlase Biki Books ir unikāls izdevniecības liels un mazs veikums ne tikai Latvijas, bet visas pasaules mērogā. 101 kabatas formāta grāmatiņa katrā pa vienam dzejolim un izcils latviešu mākslinieku oriģināli ilustrācijas. Tagad izveidota visu šo ilustrāciju izstāde Biki Metrs, kas skatāma Latvijas Nacionālajā bibliotēkā. Mēs redzam 100 mākslinieku domāšanas veidu, 100 mākslinieku mākslas radīšanas veidu, iedvesmas avotus, izmantotos materiālus, rokrakstus. Tādā Latvijas ilustrācijas un bērnu literatūras attīstībā šis projekts iedeva tādu pātrinājumu. Biki Books ir mazs ragainītis, kas līdzinās atvērtai grāmatiņai, un viņa vārds radies no Jāņa Baltvilka dzejoļa Biki Buki, kas kļuva par pašu pirmo sērijas izdevumu 2012. Gadā. Biki Books ir vienlaikus zvēriņš, vienlaikus grāmatiņa, vienlaikus logo skaistais ar ragiem, kuri jūs redzat, un vienlaikus arī dzejas bilžu grāmatiņu sērijas nosaukums. Un es viņam esmu uzrakstījusi jaunu dzejoli. Tu dzīvo Biki Buka laikā. Tu nezini, ar ko viss sāksies. Kas izlīdīs no pagaldes? Kas dzīvos tavā zīmējumā? Kas zeķē bērnus izperēs? Biki Buks pavisam viltīgi, skaļi par to nekliedzot, iemīlina bērnus un jaunos lasītājus gan dzejā, gan mākslā. Tā jēga ir noteikti tā, ka tas ir tāds latviskās identitātes esence, tāds trauciņš, kura sakratot birst ārā pērlas. Izstādē Latvijas Nacionālajā bibliotēkā dots nosaukums Biki Metrs, kas radies scenogrāfu Rēņa un Dinas Suhānova prātā, skatoties uz salokāmo lineālu. 100 centimetri. Izstāžu zāle mums ir pārvērtusies par tādu Biki Metru no izlocītas galdu kompozīcijas. Zemāks nekā parasts galds, lai bērni, kas ir galvenā mērķa auditorija, tiek klāt, visu var labi apskatīt. Izinošā izstāde iekļaut arī programmas Skolas Soma radošo darbnīcu programmā. Vēlāk Biki Metrs ceļos gan Latvijas, gan starptautiskajā mērogā. Anete Lesīte, Pēters Barkēvičs, Latvijas televīzija.